Labrīt visiem! Mēs tikko iznācām no viesnīcas. Biki aizkavējāmies, biju uz Portugāli aizgājis, domāju, ka diena norakstīta, bet forša diena ir. Izdomājām paņemt skūterīti un aizlēst uz kalniem. Ņemsim šoreiz to lielāko kalnu, kas ir pa pusotru stundu jākāp, tā vismaz teica. Redzēsim dienas vidū saudas prātdarbs kāpti. Ārā baigā žarka ir. Bet mēģināsim uzkāpti. Apstājamies šeit, paņemsim maizītes. Tas ir pa €1,50 vai pa eiro maizīte. Mēs paņēmām šito. Jo atnāca no džima, neesmu neko ēdis, tiksim augšā kalnā. Ja reāli pusotru stundu augšā un lejā, tur vēl stundu droši pavadīsim, tas ir 4 stundas. Tā kā jāpiem līdz kaut kas savādāk būs baigajā badā. Vispār rīta plāns mums bija doties uz ūdenskritumu, bet man ir pazuduši daudz video no visādi ceļojuma un mistiskā veidā ir man tikai pāris video. Bet es atstāšu vietas nosaukumu, tā kā ja dodaties tur, iesaku ļoti skaists ūdenskritums, kā arī skaistas lagūnas, kur var paslēpties no karstās saules. Mums pat 3 eiro uztaisiet tik garšīgais maizītes gribētos, jo tagad mutē iebās kādu. Viņa mums vēl līdz iedeva katram pa banānam. Cik mīļi. Tā, labi. Jautājums tāds, vai mēs dabūsim šodien skūteri pusdienlaikā. Var jau dabūt, bet pa pirmlacēne, protams, mēs mēģinājām dabūt lētāk, jo te ir tā, ja ņem līdz vakaram, tad ir stipri lētāk. Bet, ja tev nav no rīta plāns, kur braukti, tad tev nav jēgas ņemt uz visu nakti, jo naktī tāpat tu guli un maksā par to, ka tu neizmanto viņu. Iesim tur, kur redzējām pa 80, tas ir 4 eiro uz visu dienu. Mēģināsim dabūt tur. Zīrējām skūčiņu un beigās nokalājām no 100 uz 85, jo teicām, ka mums ir reāli pusdiena palikusi. Tā kā pa 4 normalukas. Tā ieliekam bagažniekā kaut ko. Moš tur ieliku un uz somikšā nevar? Pamēģinu. Pudeles jau. Pudeles. Moš tā vai mazāk, kāpēc man uz muguras? Arī ir pudeles. Labi, turam uz muguras, tad pamēģinu. Izskatās, ka tā varētu. Telefons lai neskrīt. Tu ir toks sajies. Šitā aiztaisīsies vai ne? Paņem paturi. Nav nekas plīst par šešā, ja? Vēl kāds ir saini. Tev pagrieziens deg. Šeit ir tā vieta, kur pa nakti labāk nebraukāt. Nezinu, no ceļa var ieskriet tieši barjerā. Un braucot pāri šitam brīnumam ir baigi jāskatās. Šeit ir sapūši dēļi, reizēm pat viņu arī nav. Vineta vēl nekad nav sēdējusi uz mocīšu šķērsojuši to vietu. Mazliet apmaldījušies. Navigācija rada citur. Te ir zīme, bet te ir zīme citu kalnu. Uzpusīs vietējiem, tie vienmēr zina, kur jābrauc. Nav te ko daudz domāt. Sanāk pat atpakaļ jābrauc vēl bija. Es mums redzu augšā būda, nedod Dievs tur jākāp. Tas ir tas tur, kur spīd tā būda? Nu, davai. Liežam uz turieni. A, 9 tiketos, ja?
Ko sākam ieti. Biļete maksā katram kaut kādi 10 000, tie ir 50 centīmi. Sākam ieti. Tikko satikām vienu anglis, vai kas tāds bija, viņš teica, ka pusotru stundu apmēram augšā jāiet. Vairāk kā stundu. Esam gatavi. Es vēl biju sporta zālē, tā kā droši 100 reiz apstāsimies un būtu jāatpūšās. Ūdens pilnos somas. Tolti nevajag tā par toltis? Vai, sariešu. Tik daudz visur, ko esam kāpelējuši, bet pierast pie tā vispār nav iespējams. Visu laiku pamatīgs bēsis. Tāpēc zāvju tas maržo, ne? Jā, Uzpīpai? Vieglāk iet tā ir? Ātrāk. Gribētu redzēt, kā tu ieti pēc tā kāža. Tāda akmens bluķi uz galvas. Ir diezgan bailīgi, jā. Ātrāk jātinās. Es jau nosviris kā cūka. O, Jēzus, pas kā izskaraties. No ko pastaiga beidzās? Aiziet, lecam augšā. Šeit viņam būtu paši augšais, tak stāvēs variants. God. Mīki vēl pēdējie metri. Es to zinu mīcīt. Tā izskatās, redzēt, būdu kaut kādu augšā, kad izpīda. Tur vienkārši tek jau pa degunu. Pasieties, cik slapšas. Nerunāsim pa muguru vispār. Jēzus Marija. Tūliņ jau būsim. You jump? No. Vecis kaut kur iebradis. Kaut kādā nekurienā. Izskatījās pēc pašnāvnieka. Ko esam augšā? Beidzot. Cik jauks vējiņš. Jā, te gan biki baicīt augšā. Te nu mēs esam. Tur mēs kaut kur nopirkojām atsevišķus lejā. Tāds maz pleķīts. Esmu izsalcis, jāpadarās. Līdz tagad augsti sasvīdis. Kāds nes augšā? Kāds nes augšā, kas tās darbs? Mūsu maizītes pēc uzkāpot kalnā. Biki saspiedušās, bet nu zinām, kā garšīgas būs. Nu, provē. Es pat nezinu, kā lai šādu mutai dabūju. Vajadzēja nazīt un dakšiņu. Vai lielāku muti vajag? No, rāda redzēt. Projām. Garšīgi? Kamēr es gaidīju maizītes, viņa tad ieskrējas veikalā. Ko viņa man nopirka? Āliņu. Pakluso. Jā, viņas tagad kalnā izdarbūs, tā būs svēta lieta. Tur bagijas, lai ēšu bagiju izdzurti. Cik labas pusdienas bija, esam atvilkušies uz bagiju. Forši izskatās, vai ne? Pasēdēsim, pačilosim bagijā. Bet te nekā nav, te ir prātīgi neko. Ops, tiks lejā? Jā, noliecies bišķi. Viedi, es te šļūkšu. Esmu lejā. Tā viņš izskatās. Baigā dūma kārā ir. Bet, nu, man liekas, ka iepriekšējais kalns šies grūtāks. Tālāk jāiet. Bet tas pirmais kalns, kur mēs bijām, ir stipri labāks. Labāks skats ir lejā. Un, protams, katrai ir savs kaut kas. Un tur nav šāda bagija. Šeit tu forši vari apsēsties. Forši galdiņi tādi. Paņemt lēdienu, gan arī pačilot normāli. Vēl zinu, ka cilvēki no drīz jau droši kāps visi uz saulrietu, jā. Pagaidām mēs esam 4. Mēs bijām iegājuši bagijā un tagad palaidām tos divus.
Šie būs iedarbinājuši, vai nebūs? Viņa tik baisies, kā viņš turās telējā. Vienkārši tā kā dažiem dēļiem. Tas bagīts gan izsmieklīgs. Tajā kalnā bija 2 mači, te ir bagīts. Kādā mums vēl kaut kas ir, nezinām, nemaz katrā ir kaut kas interesants. Ja gribi līdz pašam galam iet, ir tur augšā. Ja vēl nepilnē stundu jākāp. Tad mēs satikām te cilvēkus un teica, ka skats esmu pilnīgi tas pats uz to pusi. Tikai esi drusciņi augstāk, tā kā iet līdz galam, es nezinu, no jēga. Mēs jau tos kalnus atložņājušies tā. Skaits jau gan baigi labais. Tikai bija dūma, kas novalkusies. Un dronā, protams, man nav līdzi. Palika mājās, saplīsis. Žēl ļoti, būtu forši skats no tejienes. Mēs tikko izdomājām, ja jau reiz esam šeit, tad kāpsim otrā kalnā. Vēl mēnam gandrīz stundai jākāp. Nu ko saņemamies, raujam augšā. Cerams, ka tur būs savādāk skats. Kā teicu, tas vēl tāds pats, bet no rausim, skatīsimies. Pat nezinu, tas bija prātīgs lēmums vai nebija, jo kājas jau bija lupatās un vēl jāmēro bija tik tāls ceļš. Arī šeit rītīgs džunglis. Jālien tik cauri. Te nav tik vienkārši kā tur. Te nav ne pakāpienu, nekā, te gāž saciņa. Karsti. Izskatās vēl mēžonīgi augstu. Pēc skata veicināts, ka mēs būtu tikai pusē. Mēlē pār bortu vienkārši. Saciņas te vispār nav, šitā jāložnē. Bet nu, pusceļ esam, kas ir atliek augšā kāds. Jē! Esam augšā. Teniena nav. Šitais tik bija kalns. Tā bija, redzat, tā mazā vietiņa, kur mēs iepriekš bijām, šis mazais vipsīts. Tagad tur ir mūsu mocīši tur lejā, vienkārši jārprāts atpakaļ, jāpaspēj līdz saulēktam, jā. Fuj, saulrietam man jau jok. Ko tu redz? Tu jau izlauki jās, tāpēc man tā ir. Drausmas kā izskatās, ja es redzētu dzīvē. Nemaz negribas iet lejā. Sagaid, varam gulēt te. Varam taču palikt, man liekas, te. Vienais iespējams var redzēt, kuras kalnās mēs esam bijuši. Tas ir tajā. Vēl viens ir kaut kur paši tā ceļu brauc, tur kaut kur aizmugurē ir otrs kalns, kur mēs bijām. Varbūt tas ir tas pats, jā, tas. Nezinu, nevar saprast, tur augšas baigi. Ļoti skaisti. Ļoti skaisti, jā. Un Nina nav. Un nevar dzirdēt arī, ka kāds tuvumā nāktu. Tā kā atpūtīsimies un iesim drīz lejā, jāpaspēj. Tik tālu lejā, es nezinu, nu, pusotras stundas stabili jākāp lejā. Ja ne pat vairāk. Neliete, ko tu dari? Pats liki. Daudz atstāja savus vārdus, iniciāļus. Ierakstīsimies arī tā, kā esat šeit augšā. Varat nofočēties un ielikt arī savus vārdus. Varat uzrakstīt mūsu blakus latviešiem. Atzīmēsim Latviju. Iesim banāniņos un dosimies lejā. Ļoti negribās, bet jāiet būs. Izskatās īsts banāns. Dzeltens. Viņš vienkārši ideāli garšo. Nevar neko salīdzināt, kādi mums ir. Izbaudījām skaisto skatu un tagad dodamies lejā. Tūlīt ceigli jutīs. Vistūbākais tas, ka tu tagad zini jau, kur ir pusceļš tajā vietā, kur mēs pagriezāmies. Ejai tagad stundu, un tu zini, ka vēl gandrīz tikpat. Nu tik būs rāviens. Bet bija ļoti skaisti. Tik žēl, ka nebija saules, ir apmācies ļoti. Rīt būs laba diena, bet mēs otrais nekāpsim. Arī brauksim uz lagūnām plunčāties. Jau laba diena, mūsu pēdējā diena šeit, ja tā ir. Esam pāri pusē jau. Minkim jau ceigals sāp.
Mēģināju iet lēt ceigals sāp. Bija atpotīsimies. Tur tālāk var dzirdēt kaut kur pāri tajā otrī kalnā. Kaut kā mērkaķi tur bļaustās. Kas tie pa mērkaķiem, kas tad dara? Tie baltmelnie? Tie paši kapucīni, kas tie visur, kur ir. Jā, možda tie paši. Tas ir tas čalis, kas augšā pirmīt bija škafozī strādā. Es aizgāju pēc pārtikas lejā. Katru dienu viņš došu to dara. Nāk lejā, augšā lejā. Es cik viņam gadu bija arī 50 pāri, jā? Bija gan, jā. Šalis vienkārši ir brien tikai smaida. Tad iedomājies, salīdzinu viņu ar mani. Jā, mais neizskatījās tur, kas tur bija sādi dzērieni, zupiņas. Jā, jā. Rausmes, viņš nesen augšā, bet es nenāk, viņš ir jau bijis pa dienu uzkāpis. Un tagad viņš atkal kāp. Jēziņ. Mikis kā lācis kāp lejā. Kājas kā makaroni? Viņu ar trīts lejā kāpot. Nav viegli, bet nu izskatās, ka tūlītās būsim. Īsmā tā izskatās. Tā jau izskatījās jau 5 reizes. Ei, mēs esam galā. Pagāja stunda, kamēr nokāpām. Atpūtāmies tikai vienu reizes pēc tam 5 minūtēm. Izskatās, ka arī saulriets būs. Kāpam atpakaļ skatīties saulrietu? Atpakaļ tu man nedabūsi. Mēs varētu iebraukt kaut kur citur, paskatīties pa ceļam. Mums mocīts ir uz vēl līdz 8. Karš izdevāk ir ņemt, ja to nevajag nekur nebrauc uz saulēktu. Tad tu paņem mocīti pa 800 uz visu dienu, no 8 līdz 8 vakarā. Tad tu atdod un atnāc rītā paņem. Un te ir 2 pilnas dienas. Un sanāk samaksāt tādu tik pats, cik tu maksā par 24 stundām. Pastāc, esmu. Tiešām kamerā tā nevar saprast. Kur vietējie paņēmuši Hennesiju, 2 litrus. Šie saka, ka viņi neies tik augstu, viņi labāk iedzeršot. Viņi gaida pārējā grupu. Viņi mums prasīja, cik tālu tikuši esot. Mēs teicām, ka neredzējām. Gan viņi bija tikai tajā pirmajā, mēs garām pagājām. Tāvad, un šitāds skats ir mūsu istabā pie numuriņa. Fantastisks vienkārši. Hello! Mazie bērni. Kā negribas kāpt augšā tādā karstumā, kad neakāp. Esam pie pašas iet. Un šitā vieta ir vistrakākā. Vai kur rakstīts arī vistrakāk Ababadā ērija, šitā ir tas Laosā. Tā kā ko gaidām saulrietu, sanākuši ir visi, kas var sanākt. Drīz jau būs, 20 minūtes un būs.